Šodēļ par dziesminieku galvaspilsētu kļuvis Kuldīgas novada Rendas pagasts. Tur notika pirmais festivāls Trūpadūrs. Festivālu rīko dziesminieces Austras Pumpuras mantojuma glabātāji. Vienā no festivāla koncertiem viesojās arī Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Rendas estrādē skan Austras Pumpuras balss, katru ienācēju uzrunā dziesminieka Haralda Sīmaņa teiktais. Latvieši pieraduši dzīvot kaimiņos, bet ne pārāk tuvu. Kad viņi sanāk kopā, tad ir svētki. Lai arī no mākoņa maliņas viņi ir klātesoši tam, ka dziesminieku tradīcijas turpinās un ir svētki. Dziesminieks ir tāds diezgan nepieradināts. Viņam nav vajadzība nokļūt topā. Tas, ka viņš dzied, tas nozīmē, ka viņš dzied tikai tāpēc, ka viņš nevar nedziedāt. Festivāls notiek nedēļu, tā piepildīta ar koncertiem. Jauni dziesminieki tiek iepazīti konkursā Tīradnis, bet Austras bērniem šī bija radošā nedēļa kopā ar Raimondu Vazdiku, Ilzi Grunti un Ievu Akurāteri, kas ir viena no pašiem pirmajiem Austras bērniem. Un Austriņa mācīja to dziesmas dvēseli, to jēgu. Profesors Valdis Bisenieks, valotnieks, viņš teica, ka dziedāšana tas ir pagarināts, paildzināts vārds, un tātad viņa nozīme ir pastiprināta. Un līdz ar to mēs dodam lielāku emocionālu devumu. Mēs atspoguļojam lielo enerģiju, lielo mākslas enerģiju, mīlestības, dalīšanās enerģiju. Mākslinieki, tas jau ir galvenais uzdevums. Viena no dalībniecēm Rūta Ķergalve iepazīstināja ar savām jaunākajām dziesmām. Nākt kopā, klausīties, parādīt to savu skanējumu, unikālo katram savu, tas ir, manuprāt, ļoti, ļoti būtiski. Un tādā veidā mēs arī to kultūru varam celt, saglabāt un pilnveidot, iepazīstināt jauno paaudzi. Jau par tradīciju kļūs, ka dziesminieki reizes gadā tikās kādā pasākumā, bet ceļojošais dziesminieku festivāls Trubadūrs sarīkots pirmo reizi. Tā organizatori no Austras biedrības uzsver, ka šī kustība ir dzīva tautas kultūras daļa un šādi pasākumi palīdz veidot kopienu. Tie cilvēki no tautas, kas raksta dziesmas, citiem ir muzikāls izglītības, citiem nav, bet runā viņu dvēseles. Un šī ir būtiska Latvijas kultūras daļa. Manā Austrē arī nematerijas kultūras mantojums, kas arī pelnīs būt šajā sarakstā, nematerijas kultūras mantojuma sarakstā. Uz to mēs arī, domāju, ejam. Un dziesminiekiem dziesmas neaptrūksies līdz pat rīta gaismai, kad beigsies koncerts uz skatuves, jau sagatavota vieta vakara cēlienam. Ieva Benefelde, Lans Peršvits, Skrundas televīzija.